Labdien! Tātad šodien mums tēma ir ūdens un šķīdība un viss kaut kas tāds ķīmija. Jā, tātad sākam ar to. Ūdens ar H2O. Šī ir šķīdības tabula. Šeit atrodas katjoni un šeit atrodas anioni. Un te ir parādīts, kā viņi šķīst ūdenī. Ir šķīstošas vielas, nešķīstošas vielas, maz šķīstošas vielas. Un var arī ūdenī sadalīties un veidot nogulsmus. Un arī var gaist ūdenī. Labi. Sākam, turpinam. Kas ir šķīdums? Tātad šķīdums. Būs ļoti daudz rakstīšana un zīmēšana šajā reizē, tāpēc varētu būt ilgi. Tātad kas ir šķīdums? Tātad šķīdums ir viela, kas ir sajaukta ar ūdeni, vai arī ar kaut kādu šķīdinātāju. Ar ūdeni ir dzidrs maisījums. Un tātad mums ir divas šķīduma sastāvdaļas. Mums ir šķīdinātājs. Šķīdinātājs. Un tāda nozīme šķīdinātājiem ir, tā ir tā, kas šķīdina izšķīdušo vielu, un otrs ir izšķīdušā viela, protams, kas izšķīst šķīdinātāju. Jā, un jā, tas ir šķīdums. Es varu ielikt plusiņu. Labi. Un tātad vielas šķīst, nešķīst, mazšķīst, sadalās tā tālāk. Un tātad ir šķīdumi, kur viela izšķīst, un ir arī tādi neīsti šķīdumi. Kur viela neizšķīst. Ir divi šitādi veidi - ar šķidrumu un ar cietu vielu. Ar šķidrumu tā ir emulsija. Ļoti dzirdēts kulinārijā. Tas ir piemēram jau ūdens ar eļļu, ja. Kaut kādā brīdī viņi atdalīsies. Ja, tā ir emulsija, un ar cietu vielu to sauc par suspensiju. Tas ir tagad cietā viela nesadalās. Piemērs ir kaut kāds krīts ar ūdeni. Iemaiss, bet viņš nesadalās uz galu. Viņš neiemaisās uz galu. Un tad ir vairāk veidu šķīdumi. Ir piesātināti, nepiesātināti un pārsātināti. Tad piesātināti šķīdumi ir tagad viela dotajā temperatūrā vairs nešķīst šķīdinātāju. Tad mūsu izšķīstošā viela nevar vairāk pielikt klāt tā, ka viņa izšķīst šķīdinātājā. Saprot? Un nepiesātināts ir, kur var joprojām likt klāt, un viņš šķīdīs, un pārsātināts ir, kur jau ir tik daudz, ka paliek pāri no tās vielas apakšā vai augšā, un neizšķīst tā daļa. Un tā ir pārsātinātā daļa no šķīduma. Un tātad vēl viena lieta. Tad šis ir piemērs šķīdības aprēķināšanā. Tātad, teiksim, mums nepieciešams aprēķināt, cik gramu kālija jodīda nepieciešams, lai to izšķīd no 500 gramos ūdens. 500 gramu ūdens. 40 grādu temperatūrā iegūtu piesātinātu šķīdumu. Tātad mums pamata mērvienība šķīdībā ir cik grami 100 gramos ūdens.
Ja? Un šoreiz mums vajag 500 gramos ūdens, tāpēc mēs reizināsim to skaitli ar 5. Un mums ir tāda lieta kā šķīdības līkne, kur mūsu kālija jodīds atrodas, un tas 100 gramos var izšķīst, 40 grādos 100 gramos var izšķīst 160 gramus. Var izšķīst tik daudz. Un tālāk mēs reizinam to ar mūsējiem 500 gramiem. Un dalam ar 100 gramiem, tāpēc ka, 100 grami ir defaultā un mums vajag 500. Tātad, ja mēs dalam šos abus, tad tas nozīmē, ka ir 5 reizes vairāk nekā vajag. Un tad tas mums, tas būtu x, ja. Tas atrisinās to uzdevumu. To vajadzētu aprēķināt, un tas ir 800, ja kas. 800 grami. Labi, tas ir viens piemērs matemātikā, ķīmijā. Labi, tālāk ķeramies klāt pie nākamā. Tad mums vajag tagad pārunāt, kas ir ciets ūdens. Tad ūdens var būt ciets. Nē, tas nav ledus, bet gan ūdens ar augstu kalcija un magnija daudzumu. Tātad tas tagad kalcijs, viens sarmzemju metāls un magnijs, vēl viens sarmzemju metāls, ja ir daudz tāds ūdenī. Un tātad šitāds ūdens vispār neputo, un arī vēl ieminoties par šejieni, tātad šķīdību nosaka arī, temperatūra, protams, izšķīdošo daļiņu izmērs un izšķīdošās vielas masa. Cik tu daudz izšķīdini, un arī daļiņu izmērs. Tad avokādo skaitlis. Ja jūs atceraties to. Nebūs kopsavilkuma video ķīmijā. Es nedomāju, ka ir baigā jēga uzsāsīt tādu, jo arī iepriekšējā video ir bijuši sliktāki, bet tas ir ciets ūdens, un mīksts ūdens ir tagad ļoti zems kalcija un magnija daudzums. Un tātad ūdeni var mīkstināt visbiežāk divos veidos. Pirmais ir vārot ūdeni, teiksim, mums ir piemērs, mums ir šitais kalcijs un ogļuskābe. Šitais kalcijs ūdenī, ja. Un tad mēs to vārīsim. T ar O simboliņu nozīmē, ka viņš tiek uzsildīts. Un tad mums šeit atdalās kalcija karbonāts. Viņš nogulsnēs uz leju, un ūdens vārās, un arī CO2 rodas, protams. Jā. Un mēs varam arī redzēt, ka kalcija karbonāts nešķīst ūdenī, tāpēc viņš nogulsnēs. Redzat? Un to pašu var, piemēram, ar magnija karbonātu izdarīt. Bet ir vēl viens veids. Beidz tā ir vārīšana, es uzrakstīšu. Tā ir vārīšana. Bet ir vēl viens veids, kuri, ja ūdenī ir izšķīdušas kalcija chlorīda vai magnija sulfāta, tad ūdeni mīkstina ar nātrija karbonātu vai kādu ūdenī šķīstošu fosforskābes sāli. Piemēram, kas ir fosforu šķīst? Nātrija fosfāts, kālija fosfāts, labi, tas nē. Tie divi. Un kur kā tas strādā. Šitais notiek arī veļā, ar veļas pulveri, kurš ne tikai nodrošina drēbju tīrību,
jo tās ir ziepes, bet arī veido širo kaļķakmeni, kas atdalās no visu pārējo, nogulsnējas, un tad ūdens var putot. Tāpēc, ka pārējie šeit, tāpēc, ka gala produkti viens nogulsnējas, otrs šķīst ūdenī un neveido šo problēmu. Jā, un tad notiek apmaiņu reakcija. Tad šeit notiek ar nātrija karbonātu. Jā, tas ir tas. Tātad, un var arī izmantot jebkādu šķīstošu karbonātu arī iekās. Un tātad, kas mums vēl te ir? Mums ir ūdens piesārņojums. Tātad šī ir tāda problēma, kā ūdens piesārņojums, kur netīrā ūdenī palielinās baktēriju daudzums un tāpēc ūdenī var trūkt skābeklis. Es vienkārši pastāstīšu. Tad ūdenī trūkst skābeklis, tāpēc, ka mikroorganismi, kas ir ūdenī, piesārņotajā ūdenī, izmanto visu skābekli sev. Un arī ir tāda lieta kā eitrofikācija. Tad eitrofikācija notiek, kad liels nitrātu jonu un arī fosfātu jonu daudzums veicina, tad šie joni, viņi veicina zilāļģu klājumus ūdenī, kuri piesārņo, lai gan cik forši neizklausās zilāļģes, viņas piesārņo ūdeni, izmanto visu skābekli, un tā var iet bojā arī zivis. Un var arī redzēt, ja zivis, kuras lieto mazāk var pateikt ūdens piesārņojumu arī pēc zivīm. Ja, piemēram, lasis peld un dzīvojas, tad tas ir labi, jo lasim ir nepieciešams ļoti daudz skābeklis, vairāk nekā kaut kādai raudai. Ja ir rauda, ja tikai raudas vai tādas ļoti zemas skābekļa lietojušas zivis, tad ūdens piesārņots. Piesārņotāks savā ziņā. Okay. Un arī slikts ūdens arī rodas no piesārņojuma ar dažādām vielām un arī hidromorfoloģiskajos pārveidojumos. Es uzrakstīšu to, lai jūs varētu. Hidro, kas ir ūdens, morf, kas ir pārveidošanās. Tad hidromorfoloģija ir tāda, tagad, teiksim, upes meandrus, ja, viņš iztaisnojas, viņš paliek taisns, ja. Hidromorfoloģija ir tagad ūdens masas maina savu formu, un šeit arī rodās piesārņots, nevis piesārņots, bet slikts ūdens ar zemu skābekļu daudzumu. Un tad mums ir vēl viens ūdenis, tad mums ir notekūdeņi. Tātad notekūdeņi. Kas tie tādi ir? Notekūdeņi ir cilvēka darbību rezultātā mainījuši savas sākotnējas ķīmiskās, fizikālās vai bioloģiskās īpatnības. Tad viņš bija oriģināli ūdens, tagad viņš ir notekūdens, jo viņš ir mainījis kaut ko no sevis, kas
teiksim, ķīmisko sastāvu, savas fizikālās īpašības un, jā, ko viņš nodara tavam ķermenim arī. Un cilvēki to ir izraisījuši. Un tā tad vēl es vēlētos jums parādīt, kā es vēlētos uzzīmēt, kā vispār šitos notekūdeņus padara par parastu ūdeni, kur viņus izlaiž ārā parastās ūdens tilpnēs, un kā kanalizācija strādā. Kanalizācija attīra ūdeni. Tā ir bioloģiskās attīrīšanas stacijas darbības schēma, ko mēs šeit taisīsim. Tad viss šis process notiek 9 līdz 14 stundas, un es centīšos ar kvadrātiņiem uzzīmēt. Tātad šeit mēs sākam kanalizācijā, ja? Un šeit arī, man būs jāpaplašina, jo te būs liela schēma. Tātad kanalizācijā šeit mums ir tāda pieņemšanas kamera, kurā, vārdu sakot, atpakaļ ūdens atnāk no citām lietām, pie kurām mēs tiksim vēlāk. Un tad mēs tiekam savā pirmajā destination, kuru sauc par mehāniskajām restēm. Ar mehāniskajās restēs ir tāda tā kā reste, kas attīra smiltis un citus atkritumu vielas šajā procesā un izvada laukā uz ūdens atspiešanu. Šeit ir ūdens atspiešana. Un ūdens atspiešana aizveda uz cieto atkritumu poligonu. Es varbūt ar bultiņām varu uzzīmēt. Uz poligonu. Un te arī ir ar bultiņu šeit. Labi. Tas ir tas. Mēs tiekam nākamajā vietā, kur ir smilšu ķērāji. Smilšu ķērāji te ir vairākas zonas, kur tiek arī filtrētas smiltis. Šeit ir vairāk lielāki tādi gabali kā akmeņi un tā. Un kaļķi, bet šeit ir smiltis jau. Un tad tā attīra smiltis, un vienā vietā šis viss aiziet atpakaļ uz to poligonu. Nevis atpakaļ, bet aiziet uz to poligonu. Labi. Un uz ūdens atspiešanu. Kur visu ūdeni, kas ir draņķīgs, tad izfiltrē ārā to un aiziet atpakaļ uz kanalizācijas sākumu. Labi, tie ir smilšu ķērāji, tagad uz pirmanējo stādinātāju. Tātad šitais pirmanējais stādinātājs uzzīmēšu, man liekas, nē, tas nav prātīgi. Es viņu uzzīmēšu kaut vai ar šitādu. Piltuves forma, iedomājieties tā. Tad šeit ir pirmreizējais nostādinātājs, kurš attīra mitrās nogulsnes un aizved uz citu vietu. Tas būs šeit. Kuru sauc par nogulšņu apstrādi, kura notiek atkal pārvadāšana uz šejieni. Un šie nogulšņi aizved uz, ne nogulšņus, bet pašu ūdeni, kas paliek, aizved uz atkal uz kanalizācijas sākumu, uz pieņemšanas kameru. Un te aizved vēl uz 2 citām vietām, kur vienā aizved uz mēslojumu. Es izskaidrošu to. Aizved uz mēslojumu vietu. Un otru vietu uz biogāzi. Arī to izskaidrošu. Bet es uzzīmēšu vēl, kas tur notiek. Biogāzi un siltumenerģijas ražošana. Un tā. Labi, tagad es izskaidrošu, kāpēc. Tāpēc, ka te ir tādi
te ir dūņas, ja? Un dūņas ir labs mēslojums, un pārējie nogulšņi ir laba biogāze, jo tur jau viss pārējais tika attīrīts, bet pārējais, kas paliek pāri, kas tika cauri šiem posmiem, ir labs siltumenerģijai un tā. Un tātad ieguve ir pats ūdens un arī šis mēslojums un biogāze. Un tātad mēs tiekam nākamajā punktā. Aerācijas baseinos, kurā pieeja klāt gaiss. Ja, O2. Te pieeja kaut gaiss, un arī smilšķērājos pieeja kaut gaiss, bet tas jau ir beigu posmā, smilšķērājos. Un jā, tā tad tālāk. Te ir arī otrs nostādīšanas, otrreizējais nostādinātājs. Ja, un šī ir nākamais aiziet. Un viņi viņi tā savienojās, ja, un aiziet uz šejieni. Un te notiek tāda lieta, kā liekās dūņas aiziet uz šejieni, bet atgriežamās dūņas, kuras arī palīdz ūdens filtrēšanā, aiziet uz šejieni un kļūst tad par liekajām dūņām pēc tam. Un viņš tā mainās, tas process. Un tad ir pēdējā daļa, kur ir, ja kas šī sadaļa ar aerācijas baseinu un otrreizējiem nosaldinātājiem, tā ir bioloģiskā attīrīšana konkrētāk. Un tad šeit ir pašas beigas, kur ir izlaide un tā. Un iet uz dabiskajām ūdenstilpēm. Jā. Es salikšu bultiņas, lai ir vieglāk saprast. Ja vispār kaut ko var saprast no šī. Šeit, jā, tā. Šeit bultiņa, šeit un šeit. Jā, tas ir bioloģiskai attīrīšanai un kanalizācijai. Mums ir patiesībā vēl citas sistēmas, kā ūdeni attīra. Jā, mums ir vēl 2 schēmas. Un tātad mēs varam uzzīmēt vēl vienu, kur notiek dzeramā ūdens ieguve. Tātad viss sākas ūdenstilpē, kur ir kontaktkamera, kurā uzreiz jau atdalās nostādīšanas baseinam, kurš, izfiltrē visu sviestu, iet uz leju un tā, uz leju. Bet vēl viena lieta, kas notiek sākumā, šitais ir patiesībā tāda lieta, kur ir ozons, ja, ozons, O3 ir ozons, kur ir tāds tanks ar ozonu. Es ar šo krāsu O3. Patiesībā es nepareizi šeit, es te pieliku O2, pat ja tur ir gaiss, jūs sapratīsiet. Te ir, ak, Dievs, viņš tādā krāsā to dara. Tad te ozons pieeja klāt, un vienā citā posmā arī pieeja klāt ozons, bet vēl nē par to. Ozons. Tātad ejam tālāk. Mums ir tā nostādīšanas baseins. Pēc tam mums ir vēl primārie smilšu filtri, kur vēl vairāk attīra, kur attīra smiltis. Ja.
Tad pēc tam ir ozonēšanas kamera, kura pēc nosaukuma, protams, tiek ozonēta. Tad ir tāda lieta, kā ir divi šitie attīrītāji. Ir ozons, kas ir O3, kas atrodas arī mūsu atmosfērā, augšā ozona slānis. Un arī hlors. Hlors arī ir attīrītājs. Nu, viņi vienkārši attīra un tā. Un padara ūdeni drošāku. Un tad tas ir ozonēšanas kamera, un tad ir sekundārie smilšu filtri, kur pat vēl vairāk vajag filtrēt smiltis. Un tad mēs tiekam šeit lejā schēmā, kur ir chlora piekļuva. Cl2, bet labi, es varu uzrakstīt Cl2. Un tad tur ir ar chloru. Un tad mēs visu beidzot nokļūstam tīrā ūdens rezervuāra. Un pēc tam ārā no dzeramā ūdens krāna, kur tek ārā ūdens. Un tad šī ir dzeramā ūdens attīrīšana, un mums ir vēl viena pēc šī, vēl pēdējā schēma, un tā mums būs pazemes ūdeņi. Tad šī bija nevis sauszemes, bet virszemes dzeramā ūdens ieguve. Pazemes ūdeņiem ir vienkāršāk. Pazemes ūdeņiem ir tātad paša ieguve, tad viss tiek sakopots. Tad ir nākamais, kur ir atdzelžošana, kur tas notiek, atdzelžo, ja. Tiek vaļā no visiem metāliem un tā visu. Un tad dezinficēšana ar O3 vai Cl2. Un tad ir piegāde. Daudz vienkāršāk. Nu, labi, tā ir schēma pēdējā no visām šīm schēmām. Un tagad mums ir pēdējā tēma, pēdējā apakštēma par pašiem aprēķiniem. Mēs jau runājam par tiem aprēķiniem, bet tur jau bija viss dots, un tagad par kaut ko citu, par izšķīdušo vielas masas daļu. Jā. Tātad. Mums ir tāda lieta kā W, kas ir izšķīdušā vielas masas daļa, kas ir masa vielai un masa visam šķīdumam. Šis ir loģiski, šī ir vienkārši tāda kā daļa, vienkārši daļa. Kāda daļa no vielas, ko es izšķīdināju, ir šķīdumā. Ja? Un atceraties, jums vajag šķīdumu. Nevis šķīdinātāju, bet šķīdumu. Vienmēr jāpieskaita ir vielas masa pie šķīdinātāja, lai iegūtu masu šķīdumu. Man liekas, tas pašsaprotami, es nerakstīšu to, bet tad vielas masas daļa procentos jāpieraksta, ja papras. Tas ir V reiz 100, jo parasti šo izsaka kā decimāla daļa, un decimāla daļas reiz 100 ir procenti. Un tātad ir viens sarežģīts piemērs, ko es jums varētu tagad pateikt. Viens uzdevums. Aprēķināt to vielas masas daļu nav tik grūti, bet šajā situācijā tas ir svarīgi, lai jūs zinātu, jo es teikt jums pasaku, jo es pēc pieredzes es pats nezinātu, ja man nemācītu šo atsevišķi. Tad aprēķiniet, cik liela masa ir alumīnija chlorīdam, kas jāizšķir 300 kubikcentimetru
ūdens, lai iegūtu 15% šķīdums. 15% šķīdums. Tad V procenti ir 15%. Tad tas alumīnija chlorīds ir 15%. Par mērvienībām īsumā tātad, kubika decimetrs ir litrs, 1 litrs, kubika centimetrs ir mililitrs. Tas ir jau zinām. Un ūdens blīvums ir 1 grams mililitrā vai 1000 kilogramu kubikmetrā. Jā. Labi. Tad mums ir šitais dots, ja? Tad mums ir tagad jāaprēķina masa alumīnija chlorīdam. To aprēķinu šādi. Tad ūdens būtu 100 mīnus 15, kas ir 85% ūdens, ja? Tik procenti ir ūdens. Tagad jāaprēķina ar alumīnija chlorīdu. To var izdarīt ar šo darbību. Tad apzīmējam to kā X, un tas ir mūsu pilnā masa jo šitos var pārveidot no tilpuma uz, tas ir ūdens, tāpēc var tik grami reiz 15, jo 15% un dalīts ar tiem pārējiem 85. Un tas sanāk ļoti konkrēts skaitlis, tas ir 52,94, bet tā ir pareizā atbilde. Un ja padomā arī loģiski, 15, kā jāprēķina tik daudz, tātad ir 300 ir 15% no tik daudz, bet jā. Ja ir tas, ko es mēģināju pateikt. Ak, Dievs, labi. Tad tas ir tas. Un tagad jūs zināsiet, kā aprēķina vielas izšķīdušo masu šķīdumā, kas ciets ūdens, kā var viņu padarīt mīkstu, kas šīs schēmas, kas ir ūdens piesārņojums un eitrofikācija. Es ieteiktu atkārtot, protams, šīs matemātisko daļu no visu šī vienādojumi viegli ir savā ziņā, tā vienkārši jāatcerās, ka nogulsnējas un jā.